Kur nodot vai kam atdot apģērbu, kas ir labs, taču pašam vairs nav nepieciešams? Šāds jautājums gan sociālajos tīklos, gan tiekoties klātienē, izskan itin bieži. Tādēļ jaunums, kam Madonā izveidots šķiroto atkritumu savākšanas laukums ar iespēju nodot arī apģērbu, tiek uztverts visnotaļ pozitīvi. Esmu ļoti priecīga, ka šobrīd Madonas namsēvnieks ir izveidojis šādu te vietu, jo man meitene izauga ātri, viņa ir pusauža vecumā, un varbūt tās drēbes ir uzvilktas tikai vienu, divas reizes, un tāpēc esmu priecīga, ka es varu darīt kaut ko citu labā. Līdz šim es domāju, pēc izmēra, kam varētu derēt, ne visiem man draugu lokam ir varbūt tāda paša vecuma bērni, ja, un tās man bija problēmas, kam, no es galvu lauzīju, kur lai nu es tās drēbes lieku, ja, jo tīri sadzināt uguns, kurā nevēlējos. Kausts ar namsaimnieks nododot apģērbu šoreiz stingri jāievēro arī vairāki nosacījumi. Galvenais uzsvars šīm drēbēm ir jābūt otrreizē izmantojumam un iepakotām polietilēna maisiņos, jo savādāk viņas piesūcas ar dabīgo mitrumu un nav otrreizē izmantošanai vai derīgas. Tātad pievedot pie konteinera, maisiņš aizsiec, atveram konteineru, ievietojam maisiņu, aizveram konteineru. Automātiski ielādējas un konteiners ir gatavs nākošajai porcijai. Būtiski, ka konteinerā nedrīkst ievietot lupetes, audumu atgriezumus, apakšveļu un zeķes, matračus, bižutēriju un rotaļlietas. Savukārt apavi nedrīkst būt bez zoles ar saplēstu rāvējslēdzēju vai citiem izteiktiem bojājumiem. Jābūt vienā pārāpaviem un nesabojātiem, nesaplēstiem, bez caurumiem, uzsvars uz otrreizēju lietošanu. Jo mēs pēc tam šos konteinerus tukšojam, savācam big bag maisos un vedam jau uz tukumu, kur notiek otrreizējā pāršķirošana, jo bez tās tomēr iztikt nevar, un tālāk šīs drēbes jau tiek nodotas vai no labdarības organizācijām. Nu, to jau dara tie, kam mēs nododam tālāk jau. Pagājušajā mēnesī mums 5 big bag maisa aizvedām, kopā laikam gandrīz pusotras tonnas jau. Līdzekus tam šķirošanas laukumā pieņem plastmasu, kartonu, metālu iepakojumu, nolietotās elektropreces un citus atkritumus. Tostarp šobrīd tik aktuālās automašīnu riepas. Juridiskiem un servisiem ir pienākums pašiem utilizēt savas savāktās riepas, bet iedzīvotāji var atbraukt, nodot. Protams, šis pakalpojums ir pa maksu. Nedaudz vairāk par 2 eiro par riepu jāmaksā, bet... Tieši tā, vismaz nav jāmet mežā. Nelielos apjomos bez maksas šeit pieņem arī motoreļas, pārnesumeļas un smēreļas. Atsevišķis konteiners arī marķēto atkritumu maisu izmešanai. Iepriekš tas nebija nodrošināts un cilvēki bieži vien nezināja, kur tos maisus novietot. Novietoja pilsētā pie koplietošanas atkritumu laukumiem, tad šobrīd šāda iespēja ir atvest un jau izmest atbilstoši noteikumiem. Tāpat arī dienas gaismas spuldzes, kas skaitās bīstamais elements, bieži vien cilvēki to izmet parastojas sadzīves atkritumos, bet likums nosaka, ka viņi ir bīstami atkritumi un jāsavāc atsevišķi. Arī spuldžu pieņemšana ir pa samaksu, jo tālāk nododot utilizācijai, mēs šo samaksu novirzam jau tālākiem pārstrādātājiem, tieši tāpat kā par riepām. Atrisināts ir arī jautājums par demontēto logu utilizēšanu, taču stingri ievērojot prasības. Stiklas nedrīkst būt ar rāmiem, un ja gadījumā ir saplēsta stikla pakete, tad no pakete ir jāizjauc un jāizņem ārā šīs alumīnija starplika. Ja? Jā, bet tas dod iespēju nodot un par to nav jāmaksā. Tāpat tās var koka iepakojumus arī nodot mums vecās paletes. Kausver Oskars Janovičs atkritumu šķirošana ir vienkāršs process, tas neprasa nec daudz laika, nec arī kādus speciālus resursus. Galvenais no sadzīves atkritumiem atdalīt tos atkritumu veidus, kurus iespējams nodot otrreizējai pārstrādei. Pēdējā laikā tiešām ir secināms, ka atkritumu šķirošanas kultūra no iedzīvotāju puses ir uzlabojusies. To varam redzēt arī savācot šos atkritumus un nododot jau uz pārstrādi. Pats būtiskākais šai lietā ir tomēr sekot līdzi, kā izmet, ko izmet un kur izmet. Trīs nosacījumi. Un ja mēs to arvien vairāk ievērosim, jo labāk būs pašiem. Jāpiebilst, ka laukums strādā 6 dienas nedēļā. Sīkāk informāciju par šķiroto atkritumu nodošanu var meklēt Madonas Not mājaslapā, kā arī informatīvajā banerī pie iebrauktuves uzņēmuma teritorijā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RET TV.